Liepājas jauniešu māja ir vieta, kur jauniešiem vecumā no 13 līdz 25 gadiem satikties un kopīgi īstenot savas idejas kopā ar citiem jauniešiem caur neformālās izglītības principiem. Mācoties būt kopā ar citiem, mācoties zināt un mācoties darot. Un augusta izskaņā jauniešu mājā ir apaļa jubileja – 10 gadi. Protams, ir liels prieks par jauniešiem, kas ir darbojušies visu šos gadus, un mēs tikai priecājamies, ka pēc šiem 10 gadiem mēs redzam to, ka ir šie jaunieši izauguši, un viņi ir izgājuši savā dzīvē un darbojās, un arī mums ir atsauksmes ļoti labas, un ka mēs viņus satiekam, viņi ir priecīgi, un protams, ka mēs priecājamies par to, ka šos 10 gadus mēs esam brīnišķīgi darbojušies. Protams, mums mazliet patraucēja Covid laiks, kad bija pārmaiņu laiks un nācās mums ļoti pielāgoties lietām, ko mēs darām, jo bija, nu, protams, attiecīgie ierobežojumi valstī, bet šo visu gadu laikā, jā, esam iemācījušies arī, nu, tā kā būt elastīgāki, saprast, ko vajag jauniešiem, kāds ir tās vajadzības, jo principā tas ir tas, kā mēs strādājam pēc to, tā kā bāzējam visu aktivitātes uz to jauniešu vēlmi, uz vajadzībām un tādā veidā. Mēs jau darbojamies ļoti dažādās aktivitātēs, pasākumos, izglītojošos pasākumos. Ļoti spilgti, protams, varētu iezīmēt, nu, tā kā 17. Gadā bija jauniešu galvaspilsēta Liepājā. 19. Gadā mēs veicām pētījumu par Liepājas jauniešiem, cik viņi apmierināti, neapmierināti, kas būtu jāuzlabo jaunas jomā Liepājā. Attiecīgi, tad Covid laikā mēs mēģinājām pielāgoties un strādājām vairāk attālināt. Covid laikā 20. Gadā mēs uztaisījām ļoti brīnišķīgu orientēšanās spēli, kur bija gan izklaidējoši, gan izglītojoši, gan arī aktīvi varēja padarboties dalībnieki. Tur gan bija attiecīgi ievērojot Covid noteikumus ģimeņu lokā. Tās komandas bija jāveido, bet bija ļoti labas atsauksmes. Mums bija vairāk kā 500 dalībnieki tajā reizē. Gadā vidēji tie ir 5000 līdz 6000 apmeklējumu, jo tie nav, nu, tā kā mēs neizdalām konkrēti tos jauniešus, bet nu, tā vidēji tas ir. Protams, attiecīgi Covid laikā tas bija mazāk, jo mēs klātienē nedrīkstējām strādāt, bet nu, tā pēc statistikas attiecīgi no gada, kā nu, kurā, teiksim, pēc Covid gadā bija mazliet mazāk, bija bišķi virs 4000 apmeklējumiem, jo, nu, attiecīgi bija ierobežojumi, mēs nevarējām lielākas grupas, bet esam iemācījušies arī to, ka pēc Covid laika, ka tomēr jaunieši ir mainījušies un ka mums ir jāpielāgojās tam, kad vairāk viņiem ir nepieciešama individuālā pieeja vai mazo grupu pieeja, un attiecīgi tad, protams, arī notiek lielie pasākumi, bet vairāk mēs koncentrējamies uz kvalitatīvu to informācijas iedošanu jauniešiem vai kvalitīviem mazāk izmēra, nu, aktivitātēm, pasākumiem, lai tas jaunietis justos drošāks, jo, nu, tomēr pēc Covid laikā mēs atkal mācāmies socializēties, atkal mācāmies būt kopā. Jauniešu mājā es darbojos apmēram 3 gadus. Jā, es sāku, laikam, tieši, kad vēl bija Covid beidzies, es sāku vasarā, vēl, kad nebija skola. Mēs ar vienu draudzeni, mēs ieinteresējāmies, viņi sāka runāt par jauniešu māju, bet viņi vien negribēja nākt. Un tad mēs izdomājām, ka mēs varētu atnākt divatā. Tad mēs atnācām tā kā uz spēļu vakaru, bet mēs abas ļoti ilgi bijām pie vārtiem ar ritiņiem, mums bija vienkārši baili nākt iekšā. Mēs bijām uztraukušās, tad arī mums sēdēja laikam arī tikai kāda viena meitene. Beigās mēs saņēmāmies, ienācām iekšā un īstenībā ļoti labi pavadījām laiku. Bija ļoti atsaucīga Ance un arī vēl viena darbniece Dagnija. Un tas uztraukums tā diezko ātri pazuda. Saspringums bija, jo tā otrā meita, man liekas, kas bija, ko mēs nepazinām, arī tāda, kas bija varbūt pirmo reizi, un tad arī viņa bija tāda nedroša, bet īstenībā bija ļoti forši pavadīts laiks un vakar spēlējot. Es to daudz paņemšu no visas pieredzes vispārīgi darbojoties ar cilvēkiem, jo cilvēki ļoti dažādi un ir jāmāk sastrādāties komandā, un tas ir tas, ko pa lielam es daru lielāko daļu jauniešu mājā. Kā arī es paņemšu arī sev to, ko es zinu, ko es varu izdarīt un ko es nevaru. Un arī kaut kādas kļūdas pieļautās, kas ir bijušas, no kurām ir noteikti jāmācās no jauniešu mājas.